Ēka ar savu dzīves stāstu, tā var teikt par savulaika barona Fitinghofa celto mazbānīšu dzelzceļa viesnīcu Alūksnē, kas šobrīd ir vienīgā jugendstila ēka pilsētā. Dzelzceļa viesnīca ir pieredzējusi gan rosības stacijas laukumā, gan arī savulaik no tās karavīri ir devušies brīvības cīņās. Ilgus gadus tā stāvēja tukša, kas alūksniešiem raisīja bažas par ēkas turpmāko likteni, bet šopavasar tā ir ieguvusi jaunu dzīvi, tā atkal ir viesnīca. Alūksnes Bahnhofs hotel apskatīt devās kolēģi no Vidzemes televīzijas. Šis greznās jugendstilēks sākotni ir cieši saistīta ar dzelzceļa līnijas Stukmaņu gūbeni atklāšanu, kas arī Alūksnē ienes lielāku rosību un var teikt, ka sākas pilsētas uzplaukums. Pēc dzelzceļa atklāšanas mūsu baronese Helēna saprata, ka ir ļoti labs iemesls atklāt viesnīcu Alūksnē. Turklāt vēl tepat blakus pie bānīšu stacijas. Jo braucot daudz tirgotāju, kas vēlējās šeit dibināt kontaktus un pārdot un tirgoties. Galu galā Alūksne ļoti izdevīgā vietā tieši pie robežas. Viesnīca gan šajā ēkā ir neilga laika, jo savas korekcijas vieš pirmais pasaules karš un brīvības cīņas. 18. Gadā jau šod mitinās karaspēks. Jo šajā apkārtnē, bānīšu apkārtnē norisinājās kaujas, bija somu-krievu kaujas, par kuriem vēl nesen bija pasākums šeit pie bānīšu stacijas, tika atklāts piemiņas akmens un bija viesi arī no Somijas un ir pat grāmata izdota. Attiecīgi arī tajā grāmatā pieminēta šīs ēkas vēsture, fotogrāfijas. Šo viesnīcu izmantoja 7. Kājnieku, Siguldas kājnieku pulks, kas kādu laiku mitinājās, kur viņi noteikti arī patiešo ar vilcienu devās savās cīņās un tam līdzīgi. Jāteic, ka turpmākajos gados ēkas pielietojums ir dažāds. Saimnieki un īrnieki mainās, bet pēdējā laikā grazna ēka bija tukša, un, protams, kalūksniešiem tas raisīja bažas par tās nākotni. Tik dienā sanāca viņai nāk garām, braukt garām, un es visu laiku skatījos un domāju, cik skaista ēka, kā nekā vēstures piemineklis vienīgā jugendstila ēka Alūksnē. Kas ir palikusi, bija vēl viena, bet tā, diemžēl, gāja 40. Gadā ugunsgrēkā bojā. Tā ka šī šobrīd ir vienīgais ugunstilās piemineklis, kas mums ir palicis, un es tieši visu laiku domāju, cik jauki būtu, ja šo ēku atjaunot. Atjaunojot šo ēku daudz domās, lai saglabātu arī tās vēsturisko veidolu. Sākot ar trepēm, ar sienām, kur var redzēt, ka daļai ir viena veida ķieģeļi, gan cita veida ķieģeļi. Tās visas ir atklātās sienas, oriģinālās sienas, kas praktiski visas šīs ēkas sienas nekas nav mainīts. Visas tās arkas un ķieģeļu šīs lietas visas ir oriģinālas. Tad arī restaurējot grīdas un visu pārējo mums atklājās ieeja uz pagrebu, ko mēs atstājām tikai nedaudz varbūt par cik mums viņa nebija šai mirklī nepieciešama. Mēs viņu atstājām kā ekspozīcija. Maira Sarājas atzīst, ka atjaunot šo ēku, viņa uzrunājas gan pati jugendstila celtni, gan arī tās vēstures stāsts. Man ļoti patīk, teiksim, to Fitinghofu ģimenes tas ieguldījums, ko viņi ir ieguldījuši mūsu pilsētā un vēsturē, kas kādreiz bija viņu. Bet tas viss, kas mantojums, kas no viņiem palicis, ir ļoti vērtīgs un skaists. Un es esmu priecīgs, ka es varēju kaut ko no tā atdzīvināt un atjaunot. Un ka šeit atkal ir pēc tās ēkas, kāda viņa izskatījās, ka šeit ir atkal dzīvība un ka cilvēkiem patīk. Tas man ir ļoti liels gandarījums un vairāk kā nauda. Nauda ir tikai instruments. Viņu var visādi iztērēt. Katrs viņu izvēlas savādāk iztērēt, viens var nopirkt. Otru sev māju, cits var nopirkt Ferrari vai vēl kaut ko. Es nezinu, vai no tā ir tik liels gandarījums, kā atjaunot šādu ēku. Protams, uzņēmējiem tā ir uzrīkstēšanās novada centrā tik attālu no Rīgas, īstenot gan apjomīgu viesmīlības projektu. Taču, kā atzīst viesnīcas saimnieki, Alūksnē līdz šim nebija tāda telpa ar greznu banketu un konferenču zālu un pamatu optimismam, dodot arī tas, ka kopumā Alūksnē ir jūtama attīstība, kā arī šobrīd norit darbi mazbānīšu stacijas laukuma sakārtošanā. Pilsētā mums ir ļoti laba attīstība pēdējos jau, teikšu, 10 gadus. Ļoti īpaši, ļoti, ļoti labi strādā dome, un tas man arī deva kaut kādu papildus, teiksim, to modinājumu, kad nebūs tik slikti, un cerība ir, kad viss notiks, un tā arī notiek. Mums ir ļoti daba dāvājas to skaistumu, un Fitinghofi te sakopuši un atstājuši, un tie mūsu cilvēki, kas turās, un
mīl savu novadu un attīsta, un katrs pa drusciņai savā stūrītī, un es domāju, ka ar laiku būs vēl labāk un labāk. Maira Sarājas arī atzīst, ka viņš saredz, ka nākotnē kopā ar Šaursliežu dzelzceļa muzeju stacijas šķūnī un stacijas ēku, kur arī tiks atjaunot, izdosies šo kvartālu veidot interesantu gan alūksniešiem, gan arī turistiem.